Re, viss ēters ir te! Ar grupas auļi, dūdu skaņām un īpaši šim pasākumam radītu Agra Daņiļēviča horeogrāfiju, vakar Engures pludmalē tika iedegta, ieskandināta un izdejota senās uguns nakts. Vietēji atzīst, ka brīdī, kad jūras krastā tiek aizdegts lielais uguns, kurus ir kaut kas maģisks. Uguns liesmās vēroties, var atcerēties aizējušo vasaru un noskaņoties rudenim. No Engures turpināja Kinca. Senās uguns nakts ir gana sena tradīcija Latvijā, un tās laikā uguns, kurus iededz viss caur gar jūras piekrasti, sākot no Ainažiem līdz pat Liepājai. Brīdī, kad riet saule, un vakar šis mirklis bija jau 20:37, jeb pusdeviņos vakarā, pludmalē pie jahtu ostas tiek iedegti vairāki ugunskuri. Un tieši turpat, pludmales smiltīs, tiek izdejota pasaules radīšana, saules ceļš un cilvēka mūžs. Šī tradīcija ir igadēja, vasaras noslēgums, kad mēs sūtam savas emocijas visu kosmosam un mēs pielūdzam tos mazos lielos dievus, pielūdzam karstos vasaras vakarus un atdodam savu dvēseli tajā ugunī, kas tur mums deg. Hey! Auļi ir vienkārši uguns pats par sevi jau, un ai, ko tas dod? Vienkārši es redzu, ka cilvēki ir sanākuši, ka ir pilns, es pat nezinu, tie noteikti ir tūkstoši, un apkārt visur gaismiņas, un tā kopā būšana tā vienmēr bijis ārkārtīgi svarīga. Miegs pazūd kā nebijis, bet nu jau izaugušo bērnu reiz iemīļotais varonis Miedziņš, jeb aktieris Jānis Jarāns, gan redzams ugunskuru gaismā. Viņš jau 40 gadus ir engurnieks un saka, kā grāk uguns te kūrusies biežāk. Agrāk, kad vilka ārā lielos lomas ar zušiem, nēģiem, lucīšiem, bullīšiem, arī kurināja ugunskuriņus, dedzināja dzēra āliņu. Engurnieks saka, ka šī ir tradīcija – atvadīties no vasaras, jūras malā. Nu, tas tomēr liekas tāds vasaras noslēgums. Tāpēc arī uz to tiek atnākts. Lai jauk vasaras nogalu un varētu sagaidīt rudeni. Mēs katru gadu mēs esam vietāji un nevar laist garām maģisku mirkli. Vasarē nav ne vainas. Karsta, forša. Ar vasaras siltumu plaukstās tagad jāgatavojas rudens sezonai. Kam uz dārziņu, uz skolu, kam beidzas atvaļinājums un jāpošas uz darbu. Bet senās uguns nakts ugunskura dzirksteles skrien naksnīgajās debesīs un brīžiem grūti saprast, kura ir dzirkstele, bet kura zvaigzne. Aija Kīnca, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.